Timorov, originaal een stiffer garša, bez cukura. Kāles Muižnieks jeb vienkārši kaža. Dzimis 1964. Gadā, 198 cm garš un 96 kg smags. Spēlējis VFA, tad vienu gadu aizvadījis arī Izraēlā, pirms diviem gadiem spēlējis slavenojos SVH Brocēnos, Pērn, Ukrainā, Doņeckas Šahtjor vienībā, bet šogad šeit pat Baltijas jūras krastā Liepājas Baltikā. Kā basbolis, ja viņš ir formā, tad viņš ir nu, viss paraugs, Basketbols, nu, pirmkārt laikam sāku aizrauties ar basketbolu, tāpēc, ka man vecāki un tēva brālis spēlējuši basketbolu. Un 7-gadīgam bērnam jau grūti ir izvēlēties kaut kādu sporta veidu, bet tas pirmais sākums laikam nāca no vecākiem. Un pēc tam jau laika man viņš iepatikās un es viņu spēlēju līdz šai dienai. Spēlēju klubā Baltika, kas ir Liepājas klubs. Un tas varētu teikt, ir tāds pusprofesionāls klubs. Nu, man ir interesanti viņā spēlēt pusprofesionāls, no vien, tāpēc, ka es nekad neesmu spēlējis pusprofesionālā klubā. Un ir visādi interesantāk no daudzām pusēm. Pat ir dažreiz es apbrīnoju tos čaļus, kas nāk uz treniņiem pēc darba. Jo es pats zinu, ka, piemēram, ja nostrādā kaut kādas 8 stundas, ka ir pēc tam ļoti grūti saņemties un spēlēt. Nu, viņš gluži nav uzbrucējis, viņš ir tāds aizsargs uzbrukojuši tips spēlētājs. Un uzskatu, ka viņš ir pašlaik gudrākais spēlētājs savā tajā amplua Latvijā. Liepājas klubam šogad ir tāds kā mērķi uzstādīt no 4. Līdz 6. Vietai. Bet, ja mēs sasniegsim kādu augstāku vietu, tas arī nebūs slikti. Nu, pagaidām vēl tāds kā tīrs mūsu komandas spēles stils, nevarētu teikt, ka būtu mūsu tāds komandas spēles stils. Viņš vēl veidojās tikai tagad. Bet, nu, es domāju, ka kaut kur uz sezonas vidus jau tas spēles stils būs izveidojies. Varēs jau teikt, ka tas ir Liepājas Baltikas komandas spēles stils. Nu, pamazīt iekļaujās. Nu, grūti jau, jo sapratu, Metalurgs bija cita ranga komanda, un tagad pienāko šī komanda, kas piedalījies jau visādās PSRS meistras sacīkstēs un ārzem klubos spēlēs. Nu, grūti jau ir tā. Nu, jā, no veciem laikiem vienmēr VFM ir bijusi ātras basketbols un tehnisks basketbols. Un arī varbūt tāpēc es esmu izveidojies nu, ātras un tehnisks basketbolis. Un tas līdz ar to mans spēles stils arī ir. Ir vienmēr bijis ātrs un tehnisks un uz individuālo meistarību, uz daudz caurgājieniem, uz tāliem metieniem. Un pa aizsardzību varētu teikt, ka aizsardzībā it kā izliekās, ka varbūt es tā īpaši necenšos vai nestrādāju, bet daudzās spēlēs ir pierādījies, ka es arī diezgan liederīgi nospēlēju aizsardzībā. Kas nes komandai augļus. Aizsardzība uzbrukumā un saspēlē. Nu, atklāt sagot, viņš ir augstveidīgs spēlētājs. Es, ka Latvijā noteikti ir daudz jaunu un perspektīvu spēlētāju, varbūt es viņus visu vēl neesmu redzējis. Nu, pirmkārt jau kas jādara, daudz jātrenējās un katrā trenijā jāmēģina pierādīt sev un katrā spēlē jāmēģina pierādīt sev vienalga, vai ir stiprāks pretinieks pretīm vai švakāks pretinieks pretīm. Jā, ja švakāks jāmet kaut vai 40 punktu iekšā un pretiniekam nedrīkst ieļaut iemest nevienu. Un katrā mirklī jāmēģina pierādīt savu spēku. Es nevarētu teikt, ka viņš būtu ļaundabīgais. Viņš nebrauc viņiem virsū. Vai neapvaino, ka tu ir nozāģējis vai ko. Ir jau dabīgi emocijas visiem, pat pašām miermīlīgākajām. Ja? Bet tā visā visumā, es domāju, varētu būt viņš pozitīvais tēls Latvijas basketbolā. Es jūtu, ka ar katru dienu ir arvien labāk un līdz ar to arī manējie galvenie līdzjūtēji, man ģimene, arī paliek arvien apmierinātāk. Stimorol – tabisks, orģināli un stipra garša, bez cukura. Tas bija Kārlis Muižnieks, viens no Latvijas savdabīgākajiem basketbolistiem, un neapšaubām viņš ies vēsturē arī kā viens no labākajiem.